laumīļaš, ko tev teikšu. Tu jāj uz augstu kalnu, tur divas kuplas liepas, pie vienas piesēj zirgu, pie otras karies pats. Tu jāj uz augstu kalnu, tur divas kuplas liepas, pie vienas piesēj zirgu, pie otras karies pats. Zem otras gulī pats, un nu rīt klopē kapilo, bet iekštu netiks. Nu tas ir kur zemiets. Aija Kaminska un arī Klēvere ir draudzenes, kaimiņienes un stāstnieces no Ventspils. Piesaista klausītājus ar greznu ventiņu dialektu. Pašas smeja, ka ventiņiem divreiz īsāka tēvreize, jo nav jāvelk vārdi garumā. Gramatika nav jau jāmocas. Es itu īviši, mēs īvusi viņi, bet kā tad tie latvieši tur mocas, es nezinu, tie tur ir nomocījušies. Mums viens un divi un kārtībā ir. Viss un skaidri. Aija ir sabiedrības dvēsele, kura prasmīgi joko par cilvēkiem svarīgām lietām. Aija stāsta gan mantotas, gan pašas atcerētas stāstus, un katrā no tiem ir dziļš saturs. Savukārt arī izdzirkstošie stāsti no pašas stāstnieces dzīves liek klausītājiem smaidīt un noticēt, ka pat dzīves tumšie brīži un neveiksmes nav bez gaišuma un humora. Abas kopā rada neaizmirstamu tandēmu. Kopā mums ir gauž labi, un tā mēs, ja ko vajag, es teicu, Aiņa, ja tev gadiem, ko vajag, nakts vidu, tu man zvano, un es būs augšs, un es pie tevi būs klāt, ja ko jā, vajag. Jā, no tā draudzība jau nevar raksturot, vienkārši ir tā. Nu, tā kā pie mums teica, vano tavu klopē, vai tev neklopē, un man ar ārī klopē. Jā. Draudzenēm lielākā iedvesma ir jūra, uz kuru dodas garās pastaigās. Pēc tam abas pārunā svarīgos jautājumus par stāstnieku dzīvi. Tas ir brīnišķīgi, kas tagad ir noticis, un kad tie stāstnieki iet plašumā, un kad cilvēki uzzina. Man viss interesē, kas notiek ap cilvēku, pats cilvēku, un kas notiek pasaulē. Un kas tāds interesants, tāds nieks, tāds, tā kā tur aprunā, tā mēs no bērna kāji mācīt, ka tas nav tās vērtības, ir tik daudz dzīve, interesants lietas, kas notiek, ka tur ir, va, tas ir jāatcerās. Aija ilgus gadus ir kopā ar stāstnieku kustību Latvijā, gan gatavojot savus audzēkņus stāstnieku konkursiem, gan iepriecinot ar saviem stāstiem folkloras skolotājs lauku pētījumos. Es domāju, ka cilvēkam tā bagātība, un gan domās, gan runājot, ir no tā, ka viņš daudz grāmatas lasa. Arī darbojoties kopā ar bērniem un jauniešiem, folkloras kopā rotaļnieks pamudinājusi vairākus jaunos stāstniekus runāt dzimtās puses izloksnē. Es ar bērni ir ampalies, un es jau tagad ampalējos, jā. Jo man tas kustīgums, tas arī, jo es ar sporti nodarbojos, es gan dziedēs, gan dansos, gan visu kaut ko dāt. Nu, un tā viņš aiziet. Rājā rīt.